Fotogrāfija nevēsta par to, kā vairs nav, bet gan par to, kas reiz bija. Un kaut arī tas ir tikai fiksēts mirklis, laikam ejot, mainās skatījums uz to. Latvijas fotogrāfijas muzejs ir vienīgā fotogrāfijas medijām veltītā atmiņu institūcija Latvijā. Kopš muzeja atvēršanas 1993. Gadā tas piedāvā ne tikai pastāvīgo ekspozīciju, bet arī plašu mainīgo izstāžu programmu. Bet vai 30 gadi? Tas ir daudz? Ja runā par 30 gadiem, tad tas varētu būt arī daudz. Jo nu, varbūt arī ne visās valstīs ir fotogrāfijas muzeji, kuri strādā tikai ar fotogrāfiju. Jāsaka, ka nu, salīdzinoši nopietnas vecums. Muzeja virsuzdevums ir pētīt fotogrāfijas attīstību Latvijā kā kultūras fenomenu un saglabāt ar Latviju saistītās fotogrāfiskās kultūras vērtības. Šobrīd krājumu veido vairāk kā 60 tūkstoši vienību. Taču ko muzejs piedāvās savā dzimšanas dienā? Mēs piedāvāsim apmeklētājiem bezmaksas ekskursijas pastāvīgajā ekspozīcijā Latvijas fotogrāfijas vēsture no 1839. Līdz 1941. Gadam. Šī ekspozīcija ir kā tāds muzejs muzejā, jo nav tik daudz saglabājušās tāda veida ekspozīcijas, kas arī saglabā šo te agrīno veidolu. Es gribētu aicināt apmeklētājus pievērst uzmanību saturam fotogrāfijas vēsturē, bet arī šim te ekspozīcijas veidam un padomāt, kā tiek vēstīts šis tas stāsts. Bezmaksas ekskursijas rīt varēs apmeklēt 12. Un 16. Bet 6. Vakarā Rīgas fotogrāfijas bienāles Next 2023 programmā notiks laikmetīgās fotogrāfes Diānas Tamanas izstāde Half Love atklāšana. Tajā mākslinieca portretējusi savu pusmāsu, fiksējot laika ritējumu gan vizuāli, gan metaforiski. Un nu vēlējums muzejam jubilejā. Es vēlu mūžīgu tādu mainību, elastību iet līdzi šim te laikam un attīstīties. Mēdz teikt, ka fotogrāfija parāda, cik maz redz mūsu acis. Vēlot muzeja dzimšanas dienā ieraudzīt līdz šim nepamanīto, Eva Heinsberga, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.